Līvānieta Kristīne Lipkova teica, ka darbs Līvānu stikla un amatniecības centrā viņai ir kā sāpņu piepildījums. Pildīt ekspozīciju un izstāžu kuratoris pienākumus viņa sāka pagājušā gada vasarā pēc atgriešanās no ārzemēm. Kristīne kopā ar ģimeni 10 gadus nodzīvoja Anglijā. Mēs ar vīru bijām aktīvi jauni cilvēki, kuri izveidoja mazu biznesu savu. Un bija mums mākslas tāds krodziņš Daugavpilī, uz to brīdi tāds neformāls. Un jauna formāta un interesants daudziem. Un, protams, mēs krīzes gados apdedzinājāmies un ņemot vērā to, ka bijām kredītsaistībās, izveidojot savu mazo biznesu. Kad bankrotējām, mēs bijām spiesti atgriezt līdzekļus un, protams, darba nebija. Un kā izēju, viena no izējām, mēs izdomājām to, kad Vīs brauc Peļņā, un es palieku ar bērniem šeit Latvijā un mēģinam cīnīties ar to situāciju, kādā mēs nokļuvām neapskaužamā. Pēc vairāku gadu nošķirtības Kristīne nolēma, ka ģimenei atkal jāapvienojas. Viņa spēra drosmīgu soli un kopā ar abiem bērniem arī devās uz Angliju. Attiecības sāka attālināties, un es sapratu, ka ir jāizšķirās par manām dzīves vērtībām. Un tā vērtība bija ģimene. Un ģimenes apvienošanas dēļ es aizgāju no darbu, uzrakstīju atlūgumu un izlēmu apvienoties ar vīru un dzīvot vai no Anglijā vai Latvijā. Bet uz to brīdi, protams, Anglija bija mūsu izeja. Uz ārzemēm Kristīne ņēma līdzi tikai rokas bagāžu, jo bija iecerējusi drīz vien atgriezties Latvijā, bet tad pieteicās trešais bērniņš. Ģimene palika kopā Anglijā. Gan meita, gan dēls uzsāka mācības vietējā skolā, vīrs strādāja, bet Kristīne rūpējās par bērniem un mājas dzīvi, kā arī nodarbojās ar mākslu. Viņa aizraujas ar zīda apgleznošanu, vilnas velšanu un daudziem citiem rokdarbu veidiem. Ar laiku šis vaļaspriekš sāka nest arī ienākumus ģimenes budžetā. Tā pagāja 10 gadi, kuru gaitā ik pa laikam Kristīne māca skumjas pēc dzimtenes. Man pietrūka ļoti dabas, kas arī ir atgriešanās iemesls, šis skats. Jo priekš jauniem cilvēkiem Londona ir brīnišķīga vieta, kur veidot karjeru, iegūt ļoti labu pieredzi darbā. Bet priekš manis, kā dabas bērnes, esmu izaugusi laukos. Man tas kā, un arī kā mākslinieci slāpēja tieši tas pilsētas, teiksim, tāda rutīna izteikta. Nu, un bērni, kad izauga jau lieli, sāka savus ceļus iet un pabeidza skolas, es sapratu, ka es nonāku līdz tam vecumam, ka man no pilna laika mammas jāizaug par pilnvērtīgu sievieti, kas var realizēties dzīvē. Līdz ar to, kad liku es savus punktiņus, kur es redzu sevi pensijā, vai pēc tiem 10-20 gadiem, es skaidri sapratu, ka tā ir viennozīmīga Latvija. Mans atgriešanās iemesls ir viennozīmīgi arī tas, kad nu, vismaz šeit jābūt vienam enkuriņam. Lai bērni neieslīkst tādā, teiksim, citas zemes kultūrā, un viņiem tomēr būtu iemesls atbraukt uz Latviju. Vīrs un abi vecākie bērni palika Anglijā, bet Kristīne ar jaunāko bērnu atgriezās Latvijā pagājušā gada vasarā. Lielu atbalstu viņa saņēma ar emigrācijas projektā, bet darba piedāvājums Līvānu stikla un amatniecības centrā nāca Kristīnei vēl esot ārzemēs. Man uzreiz sāka vērties durvis vaļā, un pēkšņi es izlasīju sludinājumu, ka šeit ir vakancijos izstāžu un ekspozīciju kurātori. Un tad es pēkšņi sapratu, ka, nu, īstenībā es gribu pamēģināt, jo pēdējos, liekam, gadus 5 es esmu regulāri sūtījusi savu CV, lai tas iemesliņš būtu tāds stabils atgriezties. Un šoreiz tā sanāca, ka līdz ko es biju izlēmusi
realizēties pati, man tā iedeva tādu dāvanu dzīve. Kristīna Lipkova uzsver, dzīve var aprauties jebkurā brīdī, tādēļ katram jādzīvo tur, kur viņš jūtas laimīgs, un jādara tas, kas sagādā gandarījumu un piepildījumu. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.